Kontakt! Labi, esiet, skrējusi aiziet! Kaprālis Andris Savinovs Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem pievienojās 2016. Gadā. Kā jau visi karavīri iziet cauri kaienieku skolai, tad izlēmu bija piedāvājums štāba bataljona dienēt un jā, es izvēlējos dienēt štāba bataljona gocirdes rotē. Andris saskaitīs laiku, cik ilgi jau ir nostāvējis godi sardzē pie brīvības pieminekļa – 428 stundas. Gods, kas ne katram ir dots, mūsu devīze. Viņš stāsta, ka neesot grūti stundu nostāvēt godi sardzē, jo cilvēki ir būtnes, kas ātri pierod pie kaut kā jauna. Tajā stundā iekļaujos arī 10 minūšu patruļā. Tad reāli godsargs stāv 50 minūtes. Brauc prom, atpūšās un brauc atkal stāvēt vēl vienu stundu. Šobrīd viņa amata pienākumi saistīti ar jauniešu apmācībām, kas pievienojušies Valsts aizsardzības dienestam. Esmu piesaistīts kā apmācības instruktors, respektīvi man ir iedota sava nodaļa. Mēs apmācam lauku kaujas iemaiņas, topogrāfiju, šaušanas nodarbības, sakari. Tev, Gorbunov, vajadzēja arī kopā rūdzīt jūs kā pāri strādājat, pāri sadarbībai. Ja? Ja tu redzi, ka karavīrs ir noguris, viņam nav morāle, tad mēs atnākam, uzmundrinam, sākam ejam uz priekšu, vēl daudz priekšā izaicinājumi, daudz, kas jāapgūst. Valsts aizsardzības dienesta karavīri ir ļoti apmierināti ar veidu, kā Andris vada nodarbības. Viņam ir savu pieeju pie visas mācīšanas. Viņš māk ļoti labi pieiet ar tādu humoru pie visu, kā iemācīt un tā. Viņš arī labi paskaidro visu, kā būtu pareizāk darīt. Viņš ir dzīves priecīgs jautrs, viņam ir interesanta pieeja pie mācībām. Viņš to pasniedz labi, skaisti, pat varētu teikt. Bet viņš arī labi iemāc, paskaidro visu sīki. Tā kā vajag, bet tagad arī ir, vajag tad arī ir stingrs, protams, kā jau kaprālam pienāks. 4. Māja svinības Andrim jau ir saplānotas. 4. Mājā, kā jau katru gadu, gocirdes rota, mēs piedalāmies militārāja parādē. Šogad tā notiks Rēzeknē. Tā jau, ka katru gadu mēs piedalīšos militārāja parādē, man tas gods un lepnums vēl būs piedalīties ar savu tēti, kurš dienu zemesardzē. Viņš soļos zemesardzes apakšvienībā, es gocirdes rota. Pēc parādes kopā ar ģimeni plānot svinības turpināt pie ar baltu galdautu klāta galda. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.